Man sāk zināt, ka ir ērča. Bērnībā man bija daudz sapņu. Taču spiltākie no tiem ir trīs. Es gribēju izdzīvot pelnušķīgu stāstu kaut reizi savā mūžā. Es gribēju būt par eņģeli, kurš palīdz iepriecina un pārsteidz cilvēkus. Un es gribēju kļūt par balerīnu vai ārstu. Par spīti grūtībām un šķēršļiem es tomēr turpinu sapņot. Un īstenot savu sapņu šādi. Pazaudēju savu kurpīti, bet šonadēļ pieteicot LNT šovam pelnušķīgu. Esmu romantika savā sirdī, tāpēc esmu izvērtojis lapu, es mīlu tevi .lv, lai vairos mīlu reizēm uzrakstu kādu stāstu, haiku vai esi. Tā kā sporta dejas ir kļuvušas par manu dzīves sastāvdaļu, tad ļoti bieži braucu sacensībām, kur filmēju un fotografēju. Un tieši tāpēc, lai popularizētu sporta dejas un par prieku bērniem un vecākiem, esmu izveidojis savu projektu sportadejas.tv. Viens no maniem hobijiem ir arī dizains, zīmēšana un moda. Tāpēc esmu pati radījusi, reģistrējusi savu preču zīmēšanu.